Ministru kabinets šodien atbalstīja mediju ētikas padomes izveidi. Padoma darbosies kā mediju ombuds, kurš izskatīs sūdzības par žurnālistu ētikas pārkāpumiem. Paredzēts, ka mediju ētikas padome kā nevalstiska organizācija izveidos un vadīs paši nozares pārstāvji. Padomē būs jāizstrādā visiem medijiem saistošs ētikas kodeks, bet valsts seks padomes administratīvās izmaksas. Ir ļoti svarīgi mūsu laikos, kad faktiski mēs redzam apkārt tāds liels informācijas plūdus, rūpēties par to, lai nacionālais saturs ir kvalitatīvs un lai tieši tam visvairāk uzticētos sabiedrība. Līdz ar to es ceru, ka mediju ētikas padome būs tāds fórums, kurā mediji paši diskutēs par dažādiem diskutabliem satura vai iespējamiem ētikas pārkāpumiem. Un šajās diskusijās parādīsies varbūt labā vai sliktā prakse kā nu, tādi orientieri turpmākajiem mediju satura veidošanai. Valsts mediju padomes uzturēšana izmaksās aptuveni 50 000 eiro ik gadu.